Katalāni tu būt, kā visur raksta stāsta par to, ka Latvija rāda brīnišķīgu ekonomikas pieaugumu, IKP un visu tas pārējos radītājos, un pie tam nodokļu telpa palika negatīva. Kaut kā neiet kopā. Jā. Man ir tāda prezentācija. Es viņu devu ZZSA pagājušā gada, ja nemaldos, janvāris, februāris, un arī maijā, un arī kaut kādā aspektā vēl 16. gada decembrī, un pēdējā saruna par to tēmu bija, man liekas, jūnijas pagājušā gada. Tas knips ir tāds, tā ļoti vienkārši runājot. Iedzīvotāji ienāk nodokļa likme tika samazināta. Jūs zināt, ja? Un kopumā tas radīja caurumu budžetā 300 miljoni. 300 miljoni. Uzņēmuma ienākuma nodokļa izmaiņas, kas tagad būs, tās rada 320 miljoni caurumu. Kopā 600 miljoni. Ja tas tā nebūtu, tad gada laikā būtu papildus 600 miljoni. Tā būtu tā fiskālā telpa, ja, tā pārgudri runā, bet citiem vārdiem tas būtu papildus nodokļu ieņēmumu, ko varētu tērēt kaut kādām vajadzīgām lietām. Māmiņu algas, pabalsti, pensijas, tā skaitā, nu, ja, un tā tālāk. Bet tāda nauda nav. Nav. Tāpēc fiskālā telpa ir ķuķu, jo visu, ko sabalsoja tagad, kad pieņēma 18, 19, 20. Gada budžetu, divu gadu budžets tur ir nule, vai arī šobrīd ir negatīva pēc tās prognozes mīnus 20, nu, mīnus 30 miljoni. 19. Gadā ir mīnus 30 miljoni. Protams, ja IKP augst straujāk, tad veidosies papildus resursus. Savukārt, ja nepieaugs plānot apjomā, tad tā deficīts kļūs vēl lielāks. Nu, lūk, tas IKP pieaugums, es dzirdēju, es neesmu lasījis, bet es dzirdēju, 4,3%, tas ir tik tiešām augsts, tas tik tiešām ir augsts. Lūk, bet jāņem vērā, ka ļoti strauji, un lielos apjomos šobrīd apgūst Eiropas struktūra fondu nauda, kas ir ārkārtas ekonomikas stimulators, ārkārtas līdz ar to, faktiski, nu šo te stimulu iztērējot, tiek iegūti arī nodokļu ieņēmumi papildus, šie ekstra papildus nodokļu ieņēmumi, viņi būtu specifiski mērķtiecīgi vai nu jāuzkrāj nebaltām dienām, jeb arī jāiegulda tur, kur pēc tam nāks atpakaļ nauda. Tā ir skaitā nodokļu veidā. Tā būtu pareiza politika. Tāpēc, kad 21. Gadā strauji iet uz nuli. Šitas te. Nu, un tagad kohēzija plāno samazināt, lauksainīka atbalsta samazināt. Es nezinu, vai tas skars arī Latviju. Cerams, ka nē. Vismaz lauksainīcības sadaļā jācer, ka tā. Līdz ar to, tie rādītāji tagad ir nu, ekstremāli labi, pateicoties ekstremālai situācijai, ekstremāli pozitīvai situācijai. Vai tā, vai tie 4,3% saglabāsies līdz gada beigām? Es saku, ka nē. Vai man ir taisnība, vai nav, to mēs redzēsim. Runājot par to uzņēmēju darbības vidi, nu, es jums pateikšu, nu tā. Tad vakar bija tikšanās ar vienu uzņēmēju no Ukrainas. Brīvos pārvaldi ir vispusīgi strādājuši, lai viņi starp izvēli Lietuva un Latvija izvēlētos Latviju, Ventspilī konkrēti, kā jaunu uzņēmumu būvniecības vietu. Nu, tās detaļas es nav jēgas tur runāt, tur ir daudz dažādu jautājumu, kas pārunāti. Lūk, nu un es izstāstīju mūsu stratēģiju vienkārši Ventspils, viņi arī izbrauca Ventspili, bija ļoti pārsteigti un apmierināti un tā. Un
Kāds bija pirmais jautājums, ko šis īpašnieks man uzstādīja? Saprot, ja tu jauns puisis, tādi apgadi, neprasīja, bet apgadi 30, man liekas. Ko? Par nodokļiem. Nē. Par dzīves apstākļiem? Nē. Droši minēt, droši. Par darbiņiem? Nē, nē. Pirmais jautājums. Nu, dzīvot viņš šeit. Ko es nevarēju atbildēt, starp citu, lai jūs vieglāk būtu? Ko es nevarēju atbildēt? Kad mainīsies? Nē. Vai mums ir stabila nodokļa politika? Nē. Ne par nodokļiem, bet kaut kāds... Ne par nodokļiem, nodokļus lieka malā. Pasadzīves kaut kādam lietam, jā? Nē, ne pasadzīves. Tas, kas uzņēmēja darbībā, nu, bez kā absolūti neviena kapitāla sabiedrība, neviens komersants iztikt nevar. Arī faktiski neviena fiziska persona iztikt nevar. Cik produktīvs ir darba spēks? Nē. Par bankām? Yes. Precīzi. Pirmais jautājums bija elementārs. Vai viņš varēs Latvijā, būdams nerezidents, bet, nu, legālas kompānijas atvērt kontu bankā. Situācijā, kad nerezidentu īpatsvars jāsamazina no 40% uz 5%. Tātad, nu, ja banka atver papildus vienu kontu, ja nerezidentam, tad jāņem vēl vairāk, jāvērt tie, kas jau ir, saprotat? Ja? Citiem vārdiem, dienas kārtībā nav atvērt jaunu kontu. Dienas kārtībā ir vēl aizvērt 10 000 kontu, neatverot jaunus. Un es ņem teicu, es jums nevaru, pirms pāris mēnešiem es būtu teicis, ka nu, jums nevar būt problēmas, jums ir legāls bizness, un jūs maksājat nodokļus, un jums ir auditēti pārskati, un tā tālāk, un tā tālāk. Es, nu, lūk. Nu, bet ja nevar atvērt kontu Latvijā, bet var atvērt Lietuvā, tad kur šis uzņēmums būs? Jā, investīcijas 10 miljoni privātās, nu, plus publiskās, nepilni 10, nav pilni, un publiskās ēka jābūvē 4,5 miljoni. Nu, lūk, tāds stāsts. Un viens jau, Kazaks, es jau jums teicu, tas pateicu paldies, ja valstī, kurā ar tādām administratīvām metodēm iejaucas biznesa vidē, ka tas atbilst totalitāras valsts pazīmēm. Kam man jāpiekrīt? Kam man jāpiekrīt? Tas galīgi neatbilst 4. maija deklarācijai.